Šobrīd Cesainās nelielu atelpas mirkli piestājusi jātnieka ekspedīcija, kas ir kā piemiņa pirms nu jau 100 gadiem veiktajai pārdrošajai operācijai. Tieši 1919. Gadā, kad Latviju bieņēmusi sarkana armija, tieši Igauņi bija tie, kas palīdzēja mums atgūt savu valsti un devās uzbrukumā no Voru līdz pat Jēkabpilī. Priekšgalā esot tieši pirmajam jātnieku pulkam. Mēs sekojam jātnieku pulka toreizējam ceļam. Protams, tas nav ļoti precīzi, jo daļa no maršruta ved caur šobrīd esošo Krieviju. Tas ir sarežģīti, bet mēs dodamies līdz Jēkabpilī, kur būs ekspedīcijas finišs. Vispirms paceļot Igaunijas un tad, protams, arī Latvijas karogu. Šobrīd mēs esam pieveikuši jau 160 kilometrus, kā redzat, zirgi ir nedaudz izsalkuši, tāpēc, ka tikai tagad mēs pabeidzam rīta distanci, kas bija 24 kilometri. Pašlaik viņi ēd un tad atpūtīsies, bet kopumā zirgi jūtas ļoti labi un gatavi doties tālāk. Lai arī vēsturiskie notikumi ietekmē gan Igaunijas, gan Latvijas likteni, Aleksejs Lotmans stāsta, ka vairāk to atceras un piemin Igaunijā, taču šobrīd, pateicoties ekspedīcijai, par to vairāk uzzina arī Latvijā. Interesanti un nedaudz negaidīti, ka sevišķi sākumā ļoti daudz vecu cilvēku atcerējās, ka vecāki ir mācījuši par šo vēstures notikumu, un viņi zina šo jātnieku pulku. Latvijā cilvēki par to īpaši daudz nav informēti. Mēs brīnāmies par katru, kurš zina, jo neviens no dzīvajiem to nav piedzīvojis. Tas taču bija 100 gadus atpakaļ. Veicamais ceļš svārstās amplitūdā no 26 līdz pat 40 km dienā. Profesionālā jātniece un ekspedīcijas dalībniece atzīst, ka tāpēc sagatavošanās process bijis jo īpaši svarīgs. Sagatavošanās aizņēma vairākas dienas. Sākumā mēs pētījām karti internetā, lai atrastu labākos un mazākos ceļus, pa kuriem jāt ar zirgiem, un tad mēs aizvadījām vairākas dienas apbraukājot šīs vietas, apskatot ceļus, izdomājot, kā šķērsot upes, izpētījām visu. Mēs cenšamies izvairīties no šosejām lielām mašīnām, jo zirgiem tas nepatīk, un arī priekš mums cilvēkiem ir daudz jaukāk jāt pa maziem ceļiem ar skaistu ainavu un nevis lielu ceļu. Ekspedīcijas grupas dalībnieki ir ļoti priecīgi par ceļā sastaptajiem cilvēkiem un piedzīvotajām emocijām. Tas ir ļoti jauki, ka nav patiešām jāšauj uz citiem un uz tevi netiek šauts, un varam jāt ātrāk, jo nav cīņu. Līdz ar to varbūt mēs nevaram līdz galam izjust, ko paveic armija, bet tas tik un tā ir lieliski. Pēc 7 dienu ilgas ekspedīcijas tā noslēdzās Jēkabpilī, kopā mērojot te 250 kilometrus. Dalībnieki pateica, ka vienam autobraucējam, kas ar cieņu izturējušies pret viņiem kā satiksmes dalībniekiem. Ramons Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.